Šodien ātrāks pulss sirds ķirurģijas centrā ir pašiem ārstiem. Piedūmojums, gulošu pacienti un mācības sākas. Ja šeit ir izcēlies ugunsgrēks, tad jau deg. Mēs cenšamies durvis nevērt vaļā, lai nepiepildītu telpu pilnu ar dūmiem. Un mēs gaidām jau glābēju. Šis ir glābšanas process, nevis evakuēšanas process. Tā ir tā atšķirība būtiskā. Lai neuztrauktu smagi slimos pacientus, arī sirds slimnieku lomu uzņēmušies paši mediķi. Jums ir ko elpot? Nav. Nav ko elpot? Nav. Tad mēs jūs pieslēgsim pie elpošanas aparātiem, ja, un vedīsim lauka. Viens ar krēslu jāved, viens savu logu, viens ar evakuācijas palaku. Pieredze bijusi, ir divas reizes strādājis Stradiņas slimnīcā. Viena bija, kad bija sen atpakaļ sprādziens skābekļa balona, un otrā reizē bija tad, kad bija paziņojums, kad bija ievietota bumba Stradiņas slimnīcā. Un tāpēc, lai mēs saprastu, kur ir kļūdas un kas vēl jāpilnveido, tāpēc es piedalos šīs mācībās. Mācīties ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka izlasot vienkārši, kā būtu jāevakuējās, neviens jau nevar atcerēties, jo tas stress tajā situācijā ir tik liels, ka ja kaut ko esi praktiski jau izdarījis, tad ir skaidrs, ka ir vienkāršāk rīkoties arī stresa situācijā. Situācijā, ja tiešām tas notiks, lai mēs zinātu gan kā jūtas pacients, gan kas jādara mums ātri, lai mēs izglābtu. Nav jau jēgas ārstēt, ja mēs nevaram izglābt. O, ļoti saudzējoši. Šīs mācības arī skaidri parāda, ka viena no lielākajām problēmām ir piekļūšana. Pie kardioloģijas korpusa izveidotajā autostāvvietā spēkratu netrūkst. Ugunsdzēsējiem ar pacēlāju tik līdz degošajai ēkai, nenoskrāpējot kādam sānus, ir izaicinājums. Viena kāja. Visi ir droši, visi ir nodzēsts. Mums tālāk kāds ekskursija taisīt, kurš ir iepazīšanās. Mēs jau braucām nosakt iepazīšanās. Ar drosmi ārstiem un māsām viss kārtībā. Slimnīcas darbs arī mācību laikā netiek apturēts ne uz sekundi. Mācību izvērtēšana vēl sekos. Aija Kīncmārs, Jurgensons, Latvijas televīzija.